VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā. Latvijas Republikas zemes reforma. Patiesībā nevis zemes, bet tautas revolūcija. Jaunas valsts stūrakmens uz veca naida drupām. Šķiru cīņas atriebe. Savādāk nevarēja, bet varbūt vajadzēja. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Pēc brīvības cīņām, pirmo patiesas brīvības gadu 1920. Latvija sagaidīja sadragāta. Piecus gadus zemi bija plosījis pasaulē lielākais karš. 80 tūkstoši lauku sētu iznīcinātas. Vairāk kā 100 tūkstoši smagi cietušas. Tā bija ceturtā daļa no visām saimniecībām. Teju 30% aram zemes atmatā. Pats lielākais zaudējums bija cilvēki. Karš Latvijai laupīja 1 miljonu iedzīvotāju. 40% nācijas nogalināti vai aizbēguši. Kad mazākā daļa bēgļu atgriezās mājas, viņi bieži vien nepazina. Visur, kur gājusi fronte, lauki nosēti ierakumiem, dzeloņdrātīm, šāviņu bedrēm un nesprāgušām granātām. Zāle tur vairs neauga. Ļaudis dzīvoja kara zemnīcās, tumsā un mitrumā. Sienu lopiem pļāva mežā. Pirms certies pie ārkla, no lauka bija jāizravē drāžu žogi un jāizber tranšējs. Ja kāds pleķīts palicis līdzens, ļoti iespējams tur aprakti kritušie. Loģiski, ka vēsturē tie vissvarīgākie atslēgas notikumi biežāk ir politiski. Vai zemes reforma būtu izņēmums, tīrā ekonomika? Nē. Politikas tajā bija pārpārēm. 20. Gada pavasarī Latvijas tauta pirmo reizi vēlēja savu parlamentu. Satversmes sapulce. 80% tautas bija laucinieki. No tiem 2/3 vēlētāju pamatmāsa bezzemnieki, muižu darba spēks. Lauku ļaudis pieprasīja sev zemi. Viņiem tā bija jādod. 20. Gada 16. Septembrī tika pieņemts agrārās reformas pirmais likums. Zemes reformas politisko nozīmi apstiprina vārdi, kas izskanēja no satversmes sapulces tribīnes pašā reformas sākumā. Šodien augstais nams stājas pie tā likuma apspriešanas, kas izšķirs būt vai nebūt Latvijas valstī. Zemes pārdalēji bija jākļūst par jaunās valsts stūrakmeni. Uz vecajiem pamatiem tā nevarēja pastāvēt. Vecie pamati bija muižniecība. Puse Latvijas lauku zemes piederēja muižām. Pusotru tūkstoti muižu kontrolēja nepilns tūkstotis ģimeņu. Neadekvāti niecīga daļa no iedzīvotāju kopskaita. Turklāt tie bija latvieši un īstie vācieši. 40% zemes piederēja vecsaimniecībām. Latviešu zemniekiem, kas to bija izpirkuši no muižām pēc dzimbūšanas. Šādu saimniecību bija ap 150 tūkstošiem. Vēl 10% zemes valstī un pilsētā. Agrārās reformas likumi šo dalījumu radikāli izmainīja. Vispirms valsts nacionalizēja, proti atņēma muižnieku zemi, un pēc tam par simbolisku cenu iztirgoja zemniekiem. Nedaudz klāt sev piepirka vecsaimniecības, bet lielāko daļu zemes izpirka bezzemnieki. Tā tapa aptuveni 55 tūkstoši jaunsaimniecību. Ap 1/3 zemes galvenokārt mežus valsts paturēja sev. Muižas bija izmirušās feodālās iekārtas paliekas. To pārveide bija neizbēgama, un zemes reformas notika daudz vietā Eiropā. Galvenais jautājums arī šeit bija, kā tieši ierobežot muižu varu, cik daudz un kā atņemt. Latviešu demokrāti Kārļas Kalbes Baltā kaķīša miermīlībā aicināja, nebūsim barbari, zeme ir jāatpērk, nevis jāatņem. Ulmaņa zemnieku savienība rosināja zemi atņemt bez atlīdzības, tomēr atstāt muižniekam 100 hektārus un muižas centru. Visi radikālākie bija sociāldemokrāti. Jāatņem viss un lai viņi lasās. Krustakaros tie taču mūsu zemes grāba bez maksas. Sociķu trubadūrs Rainis skaidri definēja reformas galveno mērķi – revanšu. Pats galvenais ir, vai ir iznīcināma muižniecības vara Latvijā vai ne.
Šis jautājums ir gadsimtu jautājums. Ar viņu sākusies mūsu vēsture, un vēsturiskā cīņa beigsies labi tikai tad, kad šī ļaunā vara, no kuras mūsu nelojams, tiks iznīcināta. Mēs gribam nodot zemi tieši tanīs rokās, kas viņu apstrādās. Vai vēlreiz jāpērk no muižniekiem? Mēs ņemam atpakaļ to, kas mums pieder. Rainis tiešām saņēma. Valsts par īpašiem nopelniem viņam piešķīra durbes pusmuižu pie tukuma. Pīli un 22 hektārus zemes. Iepriekšējais iemītnieks barons Luis von der Reke bija spiests izvākties. Viņam ļāva īrēt dažas istabas citā agrākajā dzimtas kungu mājā Šlokenbekā. Parlamentā bija pieņemts kompromisa likums. Muižniekiem var atstāt 50 hektārus, un tie var nebūt muižas centrā. Īpašas vietējo komisijas izlēma, vai kungu māju konfiscēt sabiedrības labā. Barons von der Reke sabiedrības labā bija karojis par Latvijas neatkarību, brīvības cīņās. Rainis no trimdas atgriezās, kad cīņas jau bija galā, vienu nedēļu pirms vēlēšanām. Lojaltāte Latvijai? Kara jūklī ar to bija slidaļi. Pat sociķi īsi pēc valsts proklamēšanas izstājās no tautas padomes un nepiedalījās nevienā umaļa pagaidu valdībā. Muižnieku lojalitāte netika nopietni vērtīta. Visus pārmet pār vienu kārtu, gan tos, kas pieslējās Bermontam un von der Goltzam, gan pasīvos nogaidītājus, gan Ulmanim lojālos. Sanāk, tie, kas karoja par 18. novembra Latviju, bija karojuši paši pret sevi. Viņu valsts viņus izģērba. Rainis gan bija godavīrs. Sirds būdams un negribēdams muižu apsaimniekot, viņš no tās atteicās. Atdāvināja skolotāju savienībai. Taču, kā jau godavīram, viņam piemita arī godkāre. Dāvinājumā bija nosacījums, ka muižā ierīkojams arī Raiņa un Aspazīs muzejs. Šodien te saimnieko tukuma muzejs un pils ir klīt restaurēta. Viens no retajiem labajiem Latvijas muižu stāstiem. Vairumam muižu liktenis bijis nesaudzīgs. Lestenes pēdējais īpašnieks Pauls von Firks pēc reformas palika saimniekot muižas centrā kā nomnieks. 34. Gadā kungu māju valsts piešķīra ģenerālim Mārtiņam Hartmanim. Latvijas pīļu patriarhs Simans Landsmanis atzīst, ka tolaik tikai divas. Latviešu ģimenes pratušas apgūt muižas ar aristokrātisku cieņu. Valdeķu Benjamīņu un Lestenis Hartmaņu. Paigajā gadā Hartmani nošāva. Muižā ierīkoja skolu. Kad 90. Iebruka jumts, skola izvācās. Pamesto muižu mantoja Hartmaņa meita, dzejniece Astrīda Ivaska. Nespēdam uzturēt, pārdeva. Kungu māju pie žēles dzīvības vēl uztur jaunās paudzes sekta, bet liela daļa saimniecības ēku ir sabrukušas. Par spīti laika zobam drupās vēl jaušams muižas vēriens. Lesteni bija liela arī tam laikam. Pāri par 5000 hektāriem, 5 pusmuižas, 84 zemnieku sētas, savus telegrāfs, bibliotēka, nabagmāja. Stereotips, ka muižas bija pagrimušas un arī tāpēc reformējamas, tikai daļai ir patiesa. Tas pagrima ne jau barona izvirtības, bet tā paša kara dēļ. Līdz karam muižas darbojās kā daudz nozaru lielsaimniecības. Lestenē audzēja Holandes lielopus, karpas, foreles. Rīgā tirgoja piena produktus, ražoja arī graudus, kokmateriālus, kūdru, ķieģeļus. Turpretī zemes reformā radītās jaunsaimniecības, tāpat jau esošās vecsaimniecības, bija mazas. Un pamatā lika uz vienu lietu. Likums noteica, ka jauna saimniecība nedrīkst būt lielāka par 27 hektāriem. Ja vēlāk to apvieno ar citu, limits bija 50. No vienas puses tas ļāva tikt pie zemes teju jebkuram gribētājiem. Taču no otras liedza uzzelt bagātām nu jau pašu latviešu lielsaimniecībām. Daudzi nespēdami uzņemt apgriezienus izputēja. Vēl 30. Gadu beigās trešā daļa saimniecība bija mazākas par 15 hektāriem. Cik tas ir? Trīs vērmeņdārzi. Zemes sadrumstalotība tiek uzskatīta par lielāko agrārās reformas mīnusu un sekas tam jūtam vēl mūsdienās pēc denacionalizācijas. Vēl viena blakne bija viesstrādnieku straumes. 30. Gados Latvijā mita 40 000 lauku strādnieku no Lietuvas un Polijas. Reforma bija stiprinājusi latviešu nāciju ar jaunu privātīpašnieku slāni, taču jaunie saimnieki, agrākie kalpi, no par kalpiem meklēja citus. Kaut kalpotāju algošanā latviešu kungu manieres auga, to pašu nevar teikt par attieksmi pret muižkungu mantojumu.
Cēres kungu māju, ķēres tipiskākais muižu liktenis. Lielākoties tajās ierīkoja skolas, pagastu vai tautas namus. Cēres zirgu un lielopu paraugu muiža bija pamesti jau pirms reformas. Barons Ādams fon Knīge aizbēga stučkas sarkanā terora laikā. Kopš 21. Gada un joprojām te ir pamatskola. Klasicisma stila ēka pārbūvēta latviešu praktiskā stilā. Šīferis, plastmasa, eļas krāsa. Ēkai nav pat piebinekļu statusa. Te nav vairs ko aizsargāt. Ļaudis, kas vēl nu pat 5. Gadā bija muižas dedzinājuši, taču nekļūst sentimentāli pret vecu ķieģeli. Jaunajai Latvijas valstī vecās godības paliekas bija vien utilizējami buvķermeņi. Mūslaiku folklorā ir nostāsts par padomi kolhozas sievām, kas ar lāpstām dauzījušas ģipša rozītes no Rundāles pils apmetumiem. Troši vien taisnība, bet viņas tikai turpināja brīvās Latvijas vandaļu tradīcijas. Rundāles pils liktenis pēc zemes reformas ir kliedzošs pierādījums, ka nevis padomju vara, bet mēs paši sākām veco piļu izvarošanu. Bermonta izdemolēto Rundāli kāroja daudzi. Vietējie laucinieki Vaislas lopu stacijai, izglītības ministrija mazgadīgo kolonijai, bija arī plāns pili nojaukt un ķieģeļus izdalīt zemniekiem, vai gluži otrādi, ierīkot prezidenta rezidenci. Beigās iemitināja skolu un kara invalīdu biedrību. Baltajā zālē izlaužot caurumus sienās iebūvēja koka skatovi un bleķa krāsnis. Veco holandiešu krāšņu podiņus iemūrēja plītīs skolotāju dzīvokļos. Skolas tualeti ietaisīja zem galvenajām kāpnēm. Meitenes gāja nokārtoties uz grīdas izkaisītos pelnos. Invalīdu dzīvokļos atejām izlauza caurums grīdā uz pagrabu. Kamīna zālē atejas caurums bija kamīnā. Uz jumtiem auga koki, dzīvokļos turēja lopus, logi aizbāsti ar salmiem, vecos kokus dārzā nocirta malkai. Kad pieminekļu valde sacēla traci, invalīdus izlika, sāka Rundāles restaurāciju un skolu pārvietoja uz sānus pāru. Bet arī tad demolēšana nerima. Skolas zālē izārdīja 5 pils istabas, direktora kabinetam hercogienes toaletes buduāru un vēl 8 holandiešu krāsnes. 3 no tām pārvietoja uz Rīgas pili, uz valsts prezidenta apartamentiem. Prezidents Ulmanis vēlāk apmeklēja Rundāles pili, bet 38. Gadā par godu zemes reformas noslēgumam viņš rakstīja. Latviešu karavīrs pieprasīja norēķinu par gadu simtus ilgo saimniekošanu savā senču zemē visiem, kam bija un palika svešs latviešu arāja un līdumnieka kultūras gars. Latvijas un Igaunijas zemes reformas bija visradikālākās Eiropā. Tās pilnībā iznīcināja muižniecību. Bez ekonomiskā te bija arī nacionālais naids. Aristokrāti un zemnieki nebija vienas tautības. Ceļot jauno, veco vieglāk ir aizmēst, ja tas ir svešs. Cits iznākums nemaz nebija iespējams. Uz naida drupām celta valsts nevar vienā rāvienā kļūt par šķīstu miera dūju un sabiedrības integrācijas paraugu modeli. Pati valsts bija protests, izlaušanās. Vai ar šodienas atjaunoto Latviju nav tas pats? Bet atskatīšanās ar laika distanci asina redz. Man lielākā atklāsme bija nevis arāju kultūras gara barbarismas, bet vēstures atkārtošanās. Nacionalizācija. Nieka 20 gados mēs to piedzīvojām 2 reizes. Pirmo kā uzvarētāju, otro kā upuri. 40. Gadā komunisti mums atņēma to, ko 20. Gadā mēs bijām atņēmuši muižniekiem. Atšķirība. Vēsture top nevis tad, kad tā notiek, bet kad to apraksta. Vēsture ir mūsu attieksme pret notikušo. Uzvarētāju un upuru attieksme, protams, atšķiras. Thank you.